Es ļoti priecājos, ka mēs esam sastapuši kopā šādu speciālistu. Jo mēs jau ilgi jau tādu pasūtījām, godīgi sakot, nu, kaut kāds tiešām cilvēks jau ar pieredzi ar vārdu. Jo mēs saprotam, ka paši mēs ķīmī dzert negribam. Bet kaut kādā brīdī mēs visi mīlam savus sulīšus un kaķīšus, un daudziem ir papagaļi un žurkas un dažādi tās caunas. Un vēl tur ir šīnšos tādas garas, kā viņas saucās? Sēski, nu visādi tādi, ja mājās, nu cilvēks visādi izklaidējās. Nu, lūk, un būtībā es pirmo reizi mūžā sienēju sastāt īriet, un viņš man saka tā, vai, manai tur šinšilā ir lielas problēmas, man tur viņai ir jādod zāli. Nu, lūk, un es viņam prasu, kas ir par problēmu, tam dzīvnieciņam, viņš saka, viņam ir cukuru diabēts. Es domāju, līdz kādai pakāpai cilvēkam jābūt egoistiskam, lai viņš reāli paņemtu dzīvnieku un viņu novendētu reāli līdz nāvei, ja? Bet būtībā tieši tā cilvēkam būtu objektīvi jāapskatās gan uz saviem suņiem, kaķiem, ka mēs viņus indējam gan ar antibiotikām, gan ar potēm, ja? Mēs viņus indējam arī ar pretārpu ķīmiskajām zālēm, ja? Un gala rezultātā mūsu dzīvniekiem ir ļoti liels problēmas. Un tagad mums ir speciālists, kas pastāstīs, kāds ir šis dzīvnieku ceļš, kāds viņam ir galvenās problēmas. Protams, 10 minūtēs nepastāstīs visu, bet kā ieskatam. Mēs ļoti priecājamies, pie mums ir vetārs ar 30 gadu pieredzi, šobrīd jau arī nutricioloģijā speciālists Dzidra Drabe. Pateikšu, ka viņai ir Ingas Kausas, meitenes, kas pirms tam uzstājās, mamma. Aplaudēt vēl visu, kaļā, un ilgā. Paldies. Mēs pieprišu vēl mikrofonā pavisam, un arī uzstāties, tā kā tu neesmu. Tāpēc pieturēšos pie pierakstiem arī. Tātad labdien visiem klausītājiem, kas šeit atnākuši, un droši arī skatīsies pēc tam. Kā teica, mani sauc Dzidra Drabe, esmu veterinārā ārste, esmu arī scenoterapeita cilvēkiem un zīvniekiem. Arī šādu mācību es apgūstu un iegūstu sertifikātu. Šoreiz, kurā stories pasākumā, gribu pastāstīt, kā es nonācu šajā klubā un izvēlējos tieši šos notifikātus. Varbūt, ka mani dzird arī bez mikrofona? Nē, tas ir Nu, tā kā esmu veterinārā ārste, vairāk runāsim par šo tēmu, gribu pastāstīt. Īstenībā es jau sen esmu sapratusi, ka vislabākais ir, ja dzīvnieku pasargā no saslimšanas, pirms tas ir noticis, rūpējis par viņu veselību. Tāpat, ja dzīvnieks ir saslims, tad vislabāk ja viņa veselība var atgriezt ar vienkāršiem produktiem, vienkārši palīdzot pašam organismam sakārtot sevi. Jo, ja sāk lietot medikamenti, tad es biežāk tiek izjauts organismu vesels un rodas tā slimība, kas ir bijusi, protams, tiek izārstēta, bet rodas visādas citas blakus parādības. Tiek sabojāta gan gremošanas sistēma, gan aknas, nieres, limpa, šūnu, vielmaiņa. Un pēc tam tas dzīvnieks viņš vēl ilgstoši ir jārstē dažādiem līdzekļiem. Un arī viņš jūtas nevesels un nesniedz prieku saviem saimniekiem. Un visu laiku es ilgas gadus jau meklēju un pēti, jo nevarēju atrast šādus tīrus un tiešām dabiskas izcelsmes nutripingantus, kurus varētu viegot arī dzīvniekiem. Jo parasti tie arī dzīvnieki dažādos prātos, produktos dzīvniekiem ir iekšā, bet tur viņi nav tīri, tur ir dažādi sastāvi, dažādām vainām, un līdz ar to nevar piemeklēt katram dzīvniekam konkrētā gadījumā to, kas viņam būtu tieši vajadzīgs. Tad šeit katrā šajā nutrikantā ir tīra viela, nu, var teikt dažādas kombinācijas viela vai tikai tīra viela, kā baža ekstrats un alfa-alfa ir lucerna. Jo pirms tam mācoties arī šo scenarterapiju, kur arī iztiek bez medikamentiem un pētot un studēt austrumedicīnā. Arī šeit ļoti daudz tiek izmantot tieši
augu produkti. Un arī šajā laikā es domāju, kur es varētu atrast šādus produktus, jo uz Austriju nebraukšu. Tas šajos tēmas, kurā būtu notrīt kantos, viņi tiešām ir atrodami. Kā es nonācu tieši pie Karaļa kluba, jo tagad uzzināju, ka Karaļa klubs pastāv jau 20 gadus Latvijā, vairāk, bet iepriekš es varbūt kaut kur ļoti tālu biju dzirdējis par kaut kādu Karaļa ūdeni, bet tas bija vairāk saistīts, kad, ja zinot, Latvijā bija tāds Karaļa ūdens, un tad gāja kaut kas, nu, kaut kas tur. Tad patreiz es šeit nonācu, jo man pazīstami cilvēki, lietoju šos notifikantus un tiešām redzēju, ka viņi palīdz, veselību uzlabojas. Un līdz ar to arī pati sapratu, ka varētu pamēģināt. Un arī pašai pamēģinot, es redzu, ka man arī veselība uzlabojasies. Un, tomēr līdz jau būs 60. Līdz ar to redzu, ka šie produkti ir labi. Un tad es viņus sāku pielāgot dzīvniekiem. Attiecīgi lasot un pētot, cik daudz viņus var lietot dzīvniekiem, sapratu devas kādas no šīm cilvēkam. No cilvēkiem domātajiem notifikantiem, kādas devas ir jādot dzīvniekam. Jo dzīvniekiem ir tās pašas problēmas, kas cilvēkiem ar veselību. Gan ar pāvu sistēmu, gan muskuļi, gan gramošanas trakti, gan aknu, gan mieru. Un pēdējā laikā tieši vairāk arī slimo ar šo cukuru diabetu, gan ļoti daudz ir mieru problēmu ar kaķiem, kuras ilgstoši ārstē nevar izārstēt. Pie tam šeit es uzzināju, ka tu produktus var lietot ne tikai suņiem un kaķiem. Nesenu lekcijā, kur lasījām arī, ka viņus lieto bitē, govīm, zirgiem. Līdz ar to viņus var piemērot jebkuram no dzīvniekiem, tikai skatoties no viņa fizioloģijas, kas kuram ir vairāk vajadzības. Un kā vetārs, es šajā ziņā varu palīdzēt piemeklēt katram dzīvniekam tieši viņam piemērotākos notifikantus. Īstenībā veterinārijā diezgan daudz jau arī sāk meklēt alternatīvas parastajai klasiskajai ārstēšanai, jo medikamenti, kā zināms, vairs bieži nepalīdz. Pret antibiotikām izveidojusies rezistence, jo tikai pielāgojas. Tas ir gan humānajā medicīnā, gan veterinārijā, ka bieži lietojot antibiotikas, viņas nenormālē vai šos mikroorganismus, un līdz ar to viņas izdara vairāk kaitējumu nekā labumu dzīvniekam. Jo antibiotikas sabojā gremošanas traktu, gan arī ietekmē aknas un nieres. Tāpatās, ja ilgstoši jālieto pretiekais un līdzekļi vai pretsāgu līdzekļi, tad tas vienmēr izraisa kaut kādas blakus sasniegšanas. Tiek sagrautas gan aknas, gan nieres, gan asinsvadas orgāni. Dzīvnieci viņš slimo un īstenībā viņu vairs atgriezt pie pamat veselības nedrīz nav iespējams smūzām zālēm. Tad vēl šeit jau arī kur minēja, ka atārpošanas zāles, kas ir spēcīga ķīmija dzīvniekiem, gandrīz vienmēr izsauc kaut kādas blakus parādības, kas ir gramošanas traktu aknes un ieras un sirsniņas tiek par to bojātas. Arķiet, paskatīties. Pie šīs tēmas atārpošanās tieši gribēju teikt, jo arī cilvēkiem, nu, es visi, kas sevišķi saskārās ar dzīvniekiem, vai kas rūpējas par savu bērnu veselību, tomēr vienu līdz divas reizes gadā veic šo atārpošanu no parazītiem, no tārpiem, no sēnēm, tad dzīvniekiem tas būtu jādara vismaz 4 reizes gadā, jo dzīvnieks nepārtraukti saskarās ar parazītu uzņemšanu oliņu. Kā zināms, dzīvnieks laizi gan sevi, gan zemi, gan dažādas priekšmetus. Un līdz ar to arī
klasiskajā veterinārijā dzīvniekam paredzēts, ka jākārtojas maz 4 reizes gadā. Vienkārši bieži vetārs to neiesaka, jo ķīmiskās zāles ir spēcīgas un viņas bojā pārējo dzīvnieku veselību. Bet ar šiem nutrifikantiem to var droši veikt arī 4 gadā, jo viņi neizsauc blakus parādības. Teikšu šajā kopā šiem produktiem darbojas nesen, mums kādi 2 mēneši varbūt, tāpēc tie piemēri vēl maksimāli tik daudz, bet jau pirmie kaķi veiksmīgi iet attākošu un beigušu, un viņiem nav nekādas blakus parādības, ne kaut kādas izmaiņas veselībā. Tā, tad vēl gribēju pieskarties nedaudz par to, ka šeit pieejamie produkti, kas ir domāti locītam un strimšu atjaunošai, kā Bēlurons un Flexikors, ir ļoti labi sastāvi, jo tāds E-vitamīna daudzums un kondrietīna, piemēram, tāds daudzums kā Bēlurona nav pieejams. Principā nav pieejams vienā produktā arī dzīvniekiem, kur tiek piedāvāti šāda veida produkti. Tur nav tik labs sastāvs, un viņš nenomāk tieši locītavās un neatjauno. Dzīvniekiem parasti arī dodot šādas produktus, vienmēr lakus lieto pretsāpju zāles, jo kas ir steroīdi, un līdz ar to viņi nomāk sāpes, un ja viņš arī lieto kondrietīnu un E-vitamīnu saturošu produktu, viņš nenomāk skrimslī, jo lietojot pretiekais un zāles, kas ir, viņš bloķē piekļuvi locītavai. Bet šeit arī ir korāla kubā pieejama pasvēlī, kas noņem sāpes un arī cilvēkiem viņa ļoti bieži sāk jau lietot ketofrona vietā, lai noņem sāpes locītavās. Un lietojot pasvēlī, var lietot kādi kondrietīni, kuri nonāks locītavās, jo netiek lotēt šī pieeja. Tas ir tāds no pieredzes. Tad vēl gribu teikt, ka sāku pamazām ieteikt šos notifikantus dzīvnieku īpašniekiem. Un ir patreiz man tāds kaķis, kurš arī pēc attārkošanas viņam sākās ļoti smagas problēmas ar sirsniņu. Mēs viņam tādreiz lietojam notifikantus jau otro nedēļu. Un ir manām uzlabojam. Viņš vairs nav tik saguris. Vairāk uzstās, lec un ēd, jau ēd un dzer ūdeni, nevis kā pasaules kaķis. Un tieši par šīm attārkošanas zālēm arī ir šī problēma, jo arī sunītim arī tāpat sākās sirds mazspēja un nekādīgi viņam netika galā, jo nelielas sodas sākās aizdusa. Un arī vetārs atzina, ka tas ir tiešām laikam no šīm attārkošanas zālēm, un viņa attārkošana vairs ar zālēm nevar beigt. Un veselības stāvoklis nav pārāk labs. Tad viņam patreiz lietojot jau nedēļu, gan kā 500, gan permetīnu, protam, patreiz ir sācis labi reist, arī spalva palikusi spīdīga, un mums priekšu domājam, ka viņam arī attārkošanu veiksim ar šeit pieejamiem produktiem. Tā, arī laikam pārāk plaši neizpludīšu. Domāju, ja kādi jautājumi var droši man rakstīt, var pielāgot dzīvniekiem šos produktus. Jo es domāju, ka šis ir tas ceļš, kas ir ejams mums visiem. Paldies!